Re, viss ēters ir te! Latviešu kino un teātra vecmeisters Ģirts Jakovļevs 80. Jubilē svinēja jūlijā. Teātra kolēģis veicien jau izskanējuši, bet vakar kinoteātrī Splendid Palace jubilāru sveic arī kinoļaudis. Te jau visi atceras Jakovļevu tēlojumu populārajās Rīgas kinostudijas spēlfilmās, piemēram Pūt vējiņi, Nāvs ēnā un Uzbrukums slepen policijai. Tomēr jubilējas kino vakaram bija izvēlēta līdz šim maz zināma, Latvijas kinoteātros neizrādīta pirms 30 gadiem uzņemta režisora Andra Rozenberga un operātora Mika Zvirbuļa spēlfilma Dvēseles aizvējā. Tajā Ģirtam Jakovļevam ir viena no galvenajām lomām. Es nezinu neviena krikša no to filmu, ko tagad rādīs. Neko! Tā ir murts kaut kā. Tā ir pēdējā filma, kas tiek uzņemta vecajā sistēmā. Ļoti ilgi gāja, kamēr viņu apstiprināja, un tad mēs viņu uzņēmām, viņu pieņēma, nosūtīja uz kopēšanas fabriku. Un pa to starp, kamēr viņš tā filmu stāvēja rindā uz kopēšanu, mēs kļuvām neatkarīgi. Tas bija 90. Gads, un tas bija pārējais laiks, varētu sacīt, kad arī kinoteātri pārgāja uz citu režīmu, un tā viņa kaut kā palika ārpusē. Tajā laikā nebija arī naudas un nebija arī varbūt tāda stimula viņu tulkot latviski. Filma ir krievu valodā. Filma tapusi pēc krievu rakstnieka Vladimira Makāņina romāna motīviem, un Ģirta Jakovļeva ekrāna partneri filmā ir pazīstamie krievu aktieri Valentīna Ķeļičkina un Vladimirs Menšovs, kā arī brīnišķīgās latviešu aktrises Regīna Rāzuma un Gunta Virkava. Filma stāsta par neparastu un sarežģītu attiecību tristūri, un vakar tās pirmo oficiālo pirmizrādu Latvijā apmeklēja arī daļa radošās komandas. Ne, nu pārsteigums ir ārkārtējs. Tā Ķeļičkina, kā viņa man patīk. Viņš nebūs tā īsti neesmu redzējis, es padomu filmās. Nu, un ārkārtīgi jau burvīgi tā padomu dzīves īstenība, tā ir satriecoša tajā filmā. Tā mūsu padomu dzīve, kāda viņa mums bija. Būtībā šī te psiholoģiskās drāmas žanrs viņš ir absolūti pamests. Būtībā šādu tipu filmas gandrīz vairs neveido. Diemžēl tuvākajā nākotnē plašākai publikai filmu Dvēseles aizvējā izrādīt nav iecerēts. Līga Gaigalunovs Burjāns, Latvijas televīzija.